Mani sauc Liene Priedava Liani. Es esmu divu nedzirdīgu vecāku meita. Mēs ar māsu abas esam dzirdīgas, kas īstenībā ir diezgan reta situācija, kad abi vecāki nedzirdīgi un piedzirdams divi dzirdīgi bērni. Un jā, visi pārējie mūsu ģimenei ir dzirdīgi, man tikai vecāki nedzirdīgi, vecāki visi dzirdīgi. Un tādā ziņā mums ir tāda interesanta ģimene. Mēs vecāki tikai vienīgi nedzirdīgi ir. Es neteiktu, ka man ir vispārīgi kaut kāda citādāka bērnība nekā citiem cilvēkiem. Tādā ziņā, ka man viss tika dots tāpat kā jebkuram citam bērnam, izglītība, mājas, izklaide, jebkas cits. Vienīgais tas, ka varbūt mēs ar māsu mums tika spiests daudz ātrāk vecākām palikt, jo mums bija daudz lielākas atbildības, vairāk teksim, sarunas. Ar cilvēkiem pieaugušajiem, kad mēs bijām kaut vai maziņas un tāda nasta, ko parasti varbūt vecāki darītu, mēs to sākām. Kad man bija 7 gadi, es pirmo reizi jau, tu nezinu, elektrības kaut kādām iestādēm zvanīju, lai noskaidrotu par kaut kādiem rēķiniem. Bet visādi citādi bērnība bija tāda pat kā, es domāju, jebkuram bērnam. Es zinu, ka to ir tā grūti varbūt uztvērst, bet man liekas, ka tādēļ, ka par cik mēs ar māsu vien manā bērnības esam kopā bijuši ar nedzirdīgiem cilvēkiem, vecākiem, citiem cilvēkiem, mums komunikācija veidojās instanti. Es nejūtu nekādu atšķirību ne starp maniem vecākiem, ne starp, teiksim, jums, kad es runāju jums. Es dzirdu viņus tāpat, man nekād nav bijušas problēmas ar komunikāciju. Viņi lasa no manām lūpām, viņi nelieto zīmju valodu, viņi ir gājuši logopēdiskajās skolās, kas ir varbūt tāds retāks gadījums, jo pārsvarā nedzirdīgie cilvēki runā ar zīmju valodā. Mani vecāki to nelieto, līdz ar to mums nebija nekāds atšķirības. Bet tik, cik esmu runājis ar maniem draugiem, kas iepazīstās ar maniem vecākiem, viņiem izklausās, kad mani vecāki tā kā runā ar tādu kā akcentu, un kad viņiem izklausās viņš citādāk, viņiem grūtāk saprast. Bet man pašai nav problēmas tādā ziņā. Man liekas, ka tas fakts, ka viņi ir nedzirdīgi, ir padarījuši mūs tik ļoti ciešus. Jo man liekas, ka man un manai māsai vienmēr bijušies tāda atbildības sajūta par viņiem, kad savu brīdi pat liekas, ka mēs esam tie vecāki nekā viņi un par cik mēs ļoti daudz palīdzam viņiem ikdienā, par cik, nu, piemēram, nu, cilvēki nav pieraduši pie tādiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, mums ikdienā vienmēr ir jāpalīdz viņiem, vai noorganizēt kaut ko, vai iet uz veikaliem, pasūtīt, zvanīt, darīt. Un līdz ar to vienmēr ir tā atbildības sajūta, un no tā, man liekas, ka mēs esam ļoti, ļoti cieši, un es noteikti ar to lepojos. Nu, ja mēs esam ļoti godīgi, tad es varu teikt, ka tas tiešām ir ļoti grūti. Es neteiktu, ka es nekad neesmu kaut kur dziļi sirdī domājis tad ārprāts, nu, kāpēc man tas ir, kāpēc ir tik grūti. It īpaši, kad ir tiešām gribas to sajūtu, kad es gribu tikai atslāpt un būt mierīga, jo tik tiešām tā tulkošana ir grūta. Ir vienmēr no jaunības pirmajām klasēm skolā bijušas situācijas, kad man kā bērnam vajadzēja pārtulkot, ko mana mamma saka skolotājiem. Un es varu piekrist, ka tas ir grūti, bet es neteiktu, ka tas ir tā kā varbūt ietekmējis vai izbojājis man bērnību. Grūtāk notiek tajos brīžos, ka, piemēram, tagad man vīrs ir gruzīnas, un man ir viņu jārunā angliski vai krieviski, un man vecākiem jāpārtulko, un tad pa vidu jau paiet pavisam traki, bet kopumistiski nē. Es neteiktu, ka tas neko man ir izbojājis. Es varētu teikt, ka esmu daudz iecietīgāka pret cilvēkiem, daudz saprotamākā. Ne tikai pret cilvēkiem ir īpašām vajadzībām, es teiktu, ka ir jebkādu cilvēku, ar kuru esmu klātbūtnē, varbūt, kurš varbūt ir kaut kāds sociāli neērti jūtās, es vienmēr cenšos paiet pretī, man ir tāda kā atbildība vienmēr pret cilvēkiem, kad esmu apkārt, kad es varu runāt un varu palīdzēt, un es noteikti uzskatu, ka tas noteikti man palīdzēja komunikācijā, tas man kaut vai darbā tagad palīdz, par cik es varu ļoti viegli komunicēt ar jebkādu veidu cilvēkiem, un es domāju, ka tas bija tikai plusi, noteikti tikai plusi. Es uzskatu, ka ir vajadzīgs cilvēks ar īpašām vajadzībām iekļaut vairāk sabiedrībā, nevis tā kā viņus vairāk noslēp, bet vairāk viņus
palīdzēt viņiem atrast darbus, palīdzēt viņiem iekļūt sabiedrībā kā jebkurš cits cilvēks. Jo tā problēma, ko esam redzējusi, kas vismaz mani ir saskāris, ir, kad ir cilvēki, kuri citreiz tā kā negatīvi uz šādiem cilvēkiem skatās, bet tas ir tikai tādēļ, ka viņiem nav bijuši saskarsme ar viņiem. Un tad, kad viņi saskarās, viņi saprot, ka īstenībā tas nav nekas tik daudz citādāks. Un man liekas, ka tā ir vienkārši bailes no tā, kā es ar viņiem komunicēšu, kā es viņiem saskaršos, kā es ar viņiem kaut kādā veidā komunicēšu. Un kad viņi saprot, ka tas tā nav, ka tas ir viegli, tad pārsvarā tikai pozitīvas emocijas. Tā kā, jo vairāk viņus iesaistīt, jo vairāk cilvēkiem dotu darbu iespējas, jo vairāk cilvēks iesaistītu pasākumos jebkur citur, jo man liekas, ka labāk sabiedrības to visu skatīties, jo tas būtu tā kā pieejams, tas būtu tā kā jaunā norma. Bet līdz šim brīdim tas nav bijis, kā cilvēki var vispār to uztvert normāli. Nu, viņiem vienkārši nav tā kā zināšanas par to. Pirmkārt sakot, manuprāt, vajag vairāk tekstuālus paskaidrojumus visur, kas ir, nezinu, kafejnīcās, uz ielām, veikalos, visur kaut kur, jo bieži vien tā problēma par to, ka viņi nevar iet un pajautāt palīdzību, un viņi kautrējās, bet ja būtu kaut kas kaut kur uzrakstīts vai kaut kādā veidā paskaidrojums, es domāju, tas daudz palīdzētu. Cilvēkiem būtu jādod vairāk iespējas, jo es, piemēram, zinu, ka citās valstīs, kā, piemēram, Anglija šādiem cilvēkiem dod iespēju strādāt. Piemēram, es personīgi zinu nedzirdīgos cilvēkus, kuri Latvijā nevarēja atrast darbu grāmatvedībā, jo tur ir vajadzīga saskarsme ar telefonu un komunikāciju, un tāpēc viņiem nedod darbu šeit, kaut arī cilvēkam ir izglītība. Bet tajā pašā laikā cilvēks pārvācās uz Angliju, un viņam bija iespēja šo darbu saņemt, jo tur ir sadalīts, ka, teiksim, šis cilvēks nedzirdīgais varētu strādāt šo grāmatvedības darbu, bet komunikācija kāds cits tā kā aptver. Un tad tādā ziņā, ja būtu vairāk tāda pretīnākšana no organizatoriskās puses par to, kā sadalīt, ko darīt, lai dotu šiem cilvēkiem iespēju strādāt vai vispār dzīvot sabiedrībā, tas būtu lieliski. Bet ja tas ir cilvēku līmenī, tad noteikti iecietība, pacietība. Ja jūs redzat, ka cilvēki šādi ir, tad nevajag baidīties viņiem nākt pretī, jo es ticu, ka, ja tu centīsies ar viņiem runāt, viņi tā kā varbūt pirmajā brīdī nobīsies, bet viņi būs ļoti priecīgi, ka kāds ar viņiem tā kā komunicē. Un jā, kaut kādu tādu līdzietību un tādu sajūtu, kad mēs jau tāpat esam sirdī viens un tas pats cilvēks tādā ziņā. Ir kaut kāda tāda stereotipa par to, ka varbūt tādi cilvēki nav tik profesionāli vai nav tik vērtīgi. Un kad tas, kas atbaida noteikti ir, ka ir jāpievērš vairāk uzmanību, ir vairāk kaut kāds mentorings jātaisa, kaut kādas, nu vienkārši papildus uzmanību jāpievērš, kas bieži vien, kam nav laika vai nav līdzekļu. Bet manuprāt, vispār komandās, kur ir cilvēki, jo ir vairāk dažādība cilvēkos, ir vairāk tas efekts komandā, jo cilvēki domā dažādi un bieži vien šādi cilvēki, kad viņiem ir tā kā kaut kas atņemts, piemēram, nedzirdība, viņiem būs papildus dots kaut kas kaut kādā citā, teiksim, redzē vai domāšanā vai zīmēšanā vai kaut kādā citās veidos un līdz ar to tas noteikti sniegtu tikai labumu darba devējiem, ja viņi vienkārši būtu gatavi investēt to laiku un varbūt finanses tajā. Esam iecietīgi viens pret otru, esam saprotami, nebaidamies komunicēt ar šādiem cilvēkiem, nebaidamies, neesam varbūt tādi ierobežoti savos uzskatos un saprotam, ka mēs visi tomēr dzīvojam viena vieta un mēs visi esam šeit šī zemes radīt, lai te dzīvot un saticēt, un ja mēs būtu nedaudz jaukāk pret viens otru, man liekas, ka pilnīgi visiem būtu jaukāk dzīve.